Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no Pāvila vēstules kolosiešiem pirmās nodaļas, kur 13. pantā apustulis Pāvils raksta tā. Mēs pateicamies Tēvam, kas mūs izrāva no tumsas varas un ieveda sava mīļotā dēla valstībā. Visvarenais un mūžīgais Dievs, paldies Tev par to, ka mēs esam varējuši nodzīvot šo dienu un atkal satikties šajā brīdī kopā ar Tevi un viens ar otru šajā lūkšanas mirklī. Lūkšana tas ir brīdis, kad mēs apzināmies Tavu klātbūtni un kad mēs mērtiecīgi pievēršam savas domas Taviem darbiem un Tavai klātbūtnē mūsu dzīvē. Mēs pateicamies, ka mēs drīkstam Tevi šādā veidā pazīt un uzrunāt. Aizvien no jauna lūdzam, dod mums šādas iespējas aizvien vairāk. Mēs šodien īpaši Tev pateicamies, ka Tu esi ne tikai radījis šo pasauli, un tādā veidā esi klātesošs ikvienā lietā, kas pastāv. Bet Tu šajā pasaulē esi atklājis sevi caur to, kā mēs varam savā starpā attiekties. Šajās attiecībās mēs varam ieraudzīt gan debesu svētību, gan arī elles dziļumu. Šajā savstarpējā attieksmē, ar kuru mēs viens pret otru attiecamies, viens ar otru satiekamies, tur parādās tik ļoti dažādas iespējas. Un tieši par to runā šodienas lozunga vārds, kas runā par to, ka mēs varam dzīvot gan tumsā, gan gaismā. Jā, mēs visi esam Tevis radīti, jā, mēs visi esam šādā ziņā Tavi bērni, un ikvienā mūsu elpas vilcienā ir Tava klātbūtne. Tā nav nedz jānopelna, nedz patiesībā mēs varam kaut kur no tās paslēpties. Un tomēr tajā, kā mēs viens pret otru attiecamies, var redzēt tik milzīgu atšķirību. Tik milzīgas, plašas iespējas tur ir. Mēs varam viens otru dzīvi smagi ievainot. Mēs varam dzīvot tā, ka mūsu starpā parādās kaut kas no elles, no dažāda veida netaisnībām, no visa tā, kas sāpina, kas ievaino, kas iedragā. Kas atņem otram prieku un arī varbūt pat vēlēšanos dzīvot. Jā, mēs varam pārvērst šo pasauli ļoti tumšā vietā. Ne tāpēc, ka tu nebūtu to veidojis, ne tāpēc, ka tu nebūtu klāt tik vienā lietā, bet tāpēc, ka mēs nespējam to novērtēt un mēs savās attiecībās varam būt tik ļoti pretēji tam dziļākajam mīlestības impulsam, ar ko tu visu šo taustāmo pasauli, arī neredzamo pasauli esi veidojis un radījis. Bet, kungs, tu mūs esi aicinājis doties kādā pārtapšanas ceļā. Ceļā, kurā mēs mainam. Mēs mainam to veidu, kā mēs redzam tevi, kā mēs redzam viens otru. Vēl vairāk patiesībā nevis mēs to mainam, bet tu, kā te bija teikt, satver mūs un izrauj. Izrauj mūs no tās vecās domāšanas un uztveres. Un ļauj mums ieraudzīt dzīvi mazliet savādāk. Un tad, kad mēs to redzam savādāk, tad mēs varam arī attiekties viens pret otru citādi un mācīties šajā pasaulē atspūguļot Tavu gaismu, Tavu klātbūtni. Jā, kungs, tik precīzi ir šis vārds izraut un pārcelt Tava dēlu valstībā. Tā it kā tiešām mēs būtu kādā bedrē, un Tu mūs pacelt uz augšu, tā lai mēs redzam plašāk, dziļāk, vairāk. Un tad, kad mēs plašāk redzam, mēs arī spējam viens otru savādāk uztvert un savādāk, jā, viens pret otru attiekties. Kungs, tu redzi, kas ar mums šobrīd notiek. Tu redzi, ka cilvēku attiecības patiešām bieži vien ir tumsas piepildītas. Un mums kā vēl nekad vairāk par daudziem citiem mirkļiem ir vajadzīga tava palīdzība, lai tu mūs no tās tumsas izrautu un pārceltu tava dēlu valstībā. Tavs dēls mums mācīja, vienam otrā redzēt īstu un patiesu cilvēku. Kristus mums mācīja nekad neattiekties ar naidu. Viņš mācīja mūs savstarpēji piedot un izlikt. Un tās ir lietas, kuras mums ir vajadzīgas katru dienu, bet ir īpaši grūtos laikos un grūtos brīžos. Tāpēc, kungs, mēs tevi lūdzam, lai šie vārdi, kuru šodien pārdomājam, vēl jo vairāk kļūst par īstenību un piepildās mūsu ikdienā.
ka mēs varētu tādas attiecības veidot savā starpā, kurās tiešām tava valstība kļūst redzama, lai mēs nedzīvojam vairs tumsas varā, bet gaismas valstībā. Un pie tā nav nepieciešams pārcelties kādos kalnu augstumos vai kādās citās paralēlās pasaulēs. Tā starpība jau ir tikai tajā, kam pieder mūsu sirds. Mēs varam būt tepat ar tiem pašiem cilvēkiem, bet ja tavs gars mūs maina, tad mainās visa šī pasaule. Kungs, šo lietu mēs gribam izlūkties, gan mums pašiem, gan tiem, kas ir mums līdzās. Mēs lūdzam par mūsu tuvākajiem cilvēkiem un viņu atšķirīgajām vajadzībām. Mēs lūdzam sargā viņus no visām nelaimēm un briesmām. Bet mēs lūdzam arī par mūsu zemi un tautu un sabiedrību, par šo valsti, ko mēs kopīgi ceļam. Mēs lūdzam, ka arī tur tava gaisma un tavs gars mūs visus kopā un katru atsevišķi vada. Mēs liekam tavās rokās šo pasauli, kurā netrūks tumsas, bet kurā ir iespējama arī gaisma. Mēs lūdzam, izrauj mūs no tumsas varas un pārcel sava mīļā dēla valstībā. Tas nav mums cilvēkiem iespējams, bet tev visas lietas ir iespējamas. Un šajā pārliecībā mēs tev uzticam visu, kas mēs esam. Vadi mūs un veido mūs pēc sava prāta. Bet pār visām lietām, kungs, mēs tevi lūdzam tā, kā tavs dēls mums to ir mācījis. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neievedi mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Amen.